Labrīt, dārgie draugi! Nu ko? Diena sākusies, brokastis sagaidītas. Esmu ļoti izsalcis un es vienkārši ķeros klāt brokastīm. Nu tad tā būs laikam manā putra, kefīrs, biezpiens, piens, kaut kas uz maizītes smērējams. Nu, labu apetīti! Brokastis ir ok, esmu paēdis. Varbūt nebija super duper garšīgi, bet paēdis esmu un tas ir pats galvenais, vai ne? Tā kā neiesim tur baigi iespringt uz to. Nedaudz atjaunojot informāciju par to, kas tad notiek tieši ar veselības lietiņām, tad, cik es gatavos, tad no šodienas par 2 tabletēm mazāk. Tas ir viens medikaments, 2 tabletes mazāk jādzer būs jau. Pārējais nemainīgi. Turpinām pēc saraksta. Un jā, turpinam tirpt rokas. Kā arī tas varbūt, vīriešiem varbūt tas nav tik ļoti aktuāli, bet pakausī man mātim nedaudz ir izkrituši. Tāds pleķis bez mātiem. Tādas lietas arī notiek dēļ medikamentiem, kurus jālieto. Vakar bija ļoti interesanta diena, ka vairāk notikumi ir notikuši. Un arī šodien notiks daudz, nedaudz, priekš manis daudz, jo man nekas tāds īpaši šeit nenotiek. Teiksim, šobrīd man ikdiena ir tas, kas notiek palātā. Jā. Fizioterapija, atnāk daktars, varbūt parunā kaut ko, māsiņa atnāk, izmēr spiedienu, temperatūru un tā. Bet jā, vakar es pirmo reizi varēju pats ar savām kājām iziet ārā, bija fizioterapija, un tad mēs pēc visiem vingrinājumiem gājām uz gaitu, uz koridoru, jā, un staigājām pa turieni. Tas bija forši, patīkami, jā, kustēties vairāk, un tas ir tā vajadzīgs arī ļoti. Kā arī vakar, beidzot, pēc ilgiem laikiem es varēju, tā plus mīnus jau, teiksim, tā normāli ieiet dušā, bišķiņ nomazgāties, lai nav smaciņas nekādas, jā. Un, jā, sanāk tā, ka man noņēma plāksterus, kas bija uz vēdera. Un no vakardienas es staigāju tikai ar 2 plāksteriem sānos, kur bija tie, bija trubiņas, ja, kur tecēja ārā tie liekie šķidrumi. Un tad ir palikuši 2 plāksteri tikai tur, bet pati tā lielā rēta tā ar visām, tā ir atvērta, tā ir zem šī skaistā tēkrekla. Jā, tā kā arī tās bija interesantas sajūtas, ka rētājs skaroties pret tēkreklu, tā nedaudz tā kā, beržās, vai ne, un pirmajā brīdī tā ļoti, ļoti nērti, un tā neierasti, jo, ja priekšā ir plāksteris, tad tas, vienkārši, nav nekāda efekta, jo tur nekas neberžās, bet, jā, jāsāk pie tā pierast, jā, jūtīgs vēders, šad tad jūtu tādus dūrienus, tā kā vēderā nav vēl izdevies pajautāt ķirurgam, vai tas ir, vai tas piedrās pie lietas, bet, jā, ir tādi, jūtams tāds iekšējs tāds asas sāpes, kad pilnīgi, pat brīžiem tā saraujos. Un, kas vēl? Jā. Lēnām tā atkopšanās turpinās, jūtos ar vien stiprāks, un paldies Dievam, turpinam lūgt, un ticēt, ka šis atveseļošanās laiks būs veiksmīgs, bez jebkādiem starpgadījumiem un tā tālāk. Vakardien sanāca daļai pavadīt vienam pašam, jo mamma aizbrauca uz mājām, un šodien viņa atgriezīsies atpakaļ un jau kopā ar tēti, kas ir super forši, un es viņus reāli gaidu.
Bet, jā, vakarā es piezvanīju vienam no saviem draugiem, un, nu, mēs forši paprāpājam, bet lieta ir tanī, ka viņš man ir ļoti, ļoti labs draugs. Armand, tu rulē. Alvi, tu arī rulē. Un vispārējie draugi, jā. Un vienmēr, kad mēs ar viņu runājam, mums nesnāk mums sanāk nopietni parunāt, un tas ir forši, un tas ir vajadzīgs, bet tas paralēli ir viskaut kādi joki un smiešanās un tā tālāk, bet, kā jau jūs zinat, man 1. decembrī veicāka transplantāciju, tāda ļoti nopietna operācija un tā tālāk, un vēders taču ir rēta, uz vēdera ir tik milzīgi rēta, un joprojām šuvis, un tie muskuļi vēl nav atgūšies, un kad tu smejies, sāp vēders. Ok, labi, tagad nesāp tik ļoti, bet es atceros pirmās dienas. Mamma kaut ko smieklīgi pateica. Pirmās dienas, kad mēs bijām šeit palātā, mamma kaut ko smieklīgi pasaka. Un es vienkārši nevaru pasmieties, jo man sāp vēders, un es nevaru ievilkt dziļu elpu, jo man plaušās vēl bija ūdens. Un ārprāts, tas bija drausmīgi. Bet vakardien, jā, mēs runājam un smejamies, un tas bija tāds pārbaudījums manam vēderam, kur, šķiet esmu izturējis. Zin kā, katru dienu jūtoties arvien labāk un labāk. Arī viss vēdera rajonā, arī tur viss sāk lēni pamazām sadzīt, un jā, draugi tas ir labi, bet labi draugi ir vēl labāk. Iet gan tā kā lēnāties divplāksnes, bet sasniegums ir varens. Es varu 3 reizes minēt, ko es esmu ēdis pusdienās. Ja gadījumā jūs nošāvāt greizi, tad zupa būs pareizā atbilde. Arī visticamāk nākamās reizes. Bet jā, te ir arī mani vecāki ir atbraukuši. Tur ir mana mamma, kur ir manas istabas biedrs, un tur tanī pusē tētis. Visa komanda ir savākusies kopā. Tad tā. Patiesībā es biju pavisam nopietni atstājis telefonu. Savu video aparātu biju atstājis tur uz plauktiņa. Jo es, kā tāds jau nedaudz pieredzējis šīs slimnīcas pacients, biju pilnā pārliecībā, ka man 3 reizes nebūs jāmin, kas tad būs šodien vakariņās. Un es jau biju tiešām pārliecināts, ka tā būs zupa. Bet nē, tā nav zupa. Mūsu palātā šodien smaržo pēc kā? Pēc lasīša. Pēc laša. Tieši tā, kur tas ir manīts vispār lasis. Kur es jums tūlīt pat parādīšu. Slimnīcā lasis. Tātad, es pieļauju, ka jūs redzat, ja? Lūk, vakariņas. Nē, skaisti. Skaisti, pamēģināsim, Labu apetīti. Ķersimies klāt. Jā. Joprojām esmu pārsteigts par vakariņām. Ļoti garšīgas. Ja man garšo lasis, man garšo sautā dārzeņu, man garšo rīsi. Un zin, ko man tas atgādina? Nevis atgādina, man tas nedaudz tā kā, tas, ka nes jau tādu veidu ēdienu, tas nozīmē, ka Austris sāk lēnām atkopties. Vai ne? Ne? Un saka, jā. Jā. Tieši tā. Lūk. Un šodien tad man atliek 6, 10 un 12 vai pirms gulētiešanas iedzert zāles, un šodien tas arī viss. Tā kā, lai jūs varētu gan laicīgi redzēt, un jūs varētu sestdienā jau laicīgi pamosties, es noslēgšu šīs dienas video, teikšu jums tā, paldies, un tiekamies atkal rīt.
negluži rīt, nākamajā video. Tātad tiekamies atkal nākošajā video. Paldies jums visiem! Atā, čau!